Var noprast, ka video uzņemts pirms 2022, jo tirdzniecības centrs vēl darbojas un notiek arī cilvēku kustība. Video sākumā vienlaikus redzamas 11 žurkas, taču tā autoram ejot tālāk, atkritumu maisā rokamies redzamas vēl vairākas un aiz atkritumu urnas ir vēl vismaz viena. Rīgas domē un veselības inspekcijā pauž, ka atbildība jāuzņemas teritorijas apsaimniekotājiem, šajā gadījumā stacijas laukumam piegulošā tirdzniecības centra īpašniekam. Nu, apskatot šos video materiālus, nu, inspekcija secina, ka nu, šāda situācija ir pilnībā nepieņemama, jo ir redzams, ka atkrituma konteineri ir atvērti, vai nu tīšām vai netīšām, tātad neviens īsti nesako droši vien, ka šim līdz. Ar tirdzniecības centra pārstāvjiem sazināties neizdodas. Telefons sarunās tiek norādīts, ka jāsazinās ar ēpastu, taču centra pārstāvji uz tiem dienas laikā neatbildēja. Veselības inspekcija norāda, ka tuvākajā laikā apsekos teritoriju un pārbaudīs, kas un kad ir veicis grauzēju ierobežošanas pasākumus. Ir veicami tādi pasākumi, kā pieejas likvidēšana atkritumiem, tas nozīmē slēgtas atkrituma tvertnes, biežāk tvertņu iztukšošana. Tāpat arī savu lomu doda cilvēku ieradumu, piemēram, cilvēki baro putnus un kaķus, un tā visa barība paliek mētājamies, un, protams, ka to atnāk un apēd žurkas. Pieeja atkritumiem ir vienkārša, jo, piemēram, video redzamo atkritumu tvertni bez piepūles var atvērt jebkurš. Tirdzniecības centrā Origo ir vairāk nekā 20 ēdināšanas vietu un veikalu, kur nopirkt ēdienu. Veselības inspekcijā teica, ka žurku nav kļuvis vairāk, tās augstajā sezonā ir redzamas biežāk, jo meklē ēdienu. Meklējot pārtiku, žurkas biežāk redzamas tur, kur uzturas cilvēki, tāpēc tas nav nekas neparasts. Šajā gadījumā tās var būt atklīdušas no tuvumā esošā būvobjekta. Daudzums ir nopietnas, piedevām izskatās, ka viņas ir diezgan nekaunīgas, jo cilvēki atrodās apkārt, viņas tomēr tur iet. Ir, protams, iespēja, ka viņas ir badā, un tāpēc viņas meklē, ja teiksim, tieši šo konkrēto atkritumu tvertni, bet izskatās, ka droši vien, ka tur riņķi apkārt ir vēl daudz, daudz vairāk. Lai gan žurkas var pārnēsāt infekcijas slimības, konkrētie grauzēji cilvēkiem nav bīstami. Inficēties var tikai tad, ja tas iekož, vai ar pārtikas produktiem, ko žurka apgrauzusi. Artūrs Oļševskis, Jevgenija Kopilova, Kārlis Kempels, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.